Esam sazinājušies ar Saeimas deputātu Andrišu Vājevu, arī no partijas progresīvajiem. Labrīt! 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 Labrīt, jā. Zinām, ka vakar apvienotais saraksts no Ivikas Siliņas saņēma piedāvājumu valdību veidot ar Zaļo un Zemnieku savienību un progresīviem. Tiesa šo modelu apvienotais saraksts jau noraidīja. Vai Ivika Siliņa arī pašiem progresīviem ir devusi skaidru atbildi jā vai nē darbam koalīcijā? Manuprāt, līdzinējā pieeja no potenciālās premjeras puses bija diezgan skaidra. Viņa vēlējās pēc iespējas plašu koalīciju. Tātad līdz piecām partijām ir skaidrs, ka Nacionālā apvienība sevi, pasakot, ka viņa nevēlās sastādāties ar progresīvajiem, ir būtībā atstatījusi sevi no šī modeļa, un līdz ar to ir palikušas iespējamās četras partijas, kas varētu strādāt koalīcijā. Un līdz ar to apvienotais saraksts arī ir bijis izvēles priekšā, vai viņa vēlās strādāt šajā modelī vai arī nē. Attiecībā uz konkrētu komunikāciju no jaunās vienotības bija iespēja, ka varētu būt notikusi tikšanās vakardien, bet ir skaidrs, ka apvienotais saraksts vēlējās paņemt pauzi šajās sarunās. Un līdz ar to šobrīd mēs arī gaidām, kāda būs potenciālās premjeras saruna ar prezidentu. Un iespējams būs tikšanās pēc tam attiecībā uz oficiālo komunikāciju par to, kāda varētu būt nākamie soļi. Jā, nu skaidrs, vakar no rīta vēl daudziem likās, ka šodien jau mēs uzzināsim valdības, nu kāda valdība izskatīsies. Tagad ir skaidrs, ka visticamāk neko mēs vēl neuzzināsim. Bet cik tālu jūs tikušies jautājumos par kaut kādām atbildības jomām? Vai kaut vai tīri teorētiski, tikai modelējot iespējamos scenārijus, progresīvie ir darījuši zināmu to, par kādām jomām vēlētos būt atbildīgi gadījumā, ja tiešām jums būtu vieta valdībā? Mēs pagājušajā piekdienā, kad mums bija šī pirmā faktiski oficiālā tikšanās saistībā ar valdības veidošanu, mēs, protams, iezīmējām šo pieteikam plašo kompetences sloku, kas progresīvajiem ir. Bet es vēlētos teikt, ka nākamajā valdībā ministrijām nevajadzētu piederēt partijām. Ir jābūt kopīgiem mērķiem un darbiem, un to mēs esam uzsvēruši arī visas vasaras laikā, kad mēs atbildējām uz Kariņa kunga izvirzītajām prioritātēm. Es teiktu, ka ļoti iespējams jau tuvākajā laikā Ivika Siliņa jaunā vienotība nāks ar skatījumu par to, kāds varētu būt atbildības sadalījums. Pagaidām no savas puses es varu tikai teikt, ka mēs iezīmējām mūsu kompetences tēmās, kas saistās gan ar saimnieciskiem jautājumiem, gan ar drošības ārlietu jautājumiem, gan arī, teiksim, vairāk tādiem sociālo-ekonomisku raksturu jautājumiem. Tātad tā varētu būt labklājības ministrija, iespējams ārlietu ministrija, attieksmes ministrija? Es, kā jau minēju, es teiktu, ka šajā brīdī, manuprāt, korekti būtu gaidīt Ivikas Siliņas un jaunās vienotības skatījumu par to, kāds varētu būt ministru kabinets, bet ne skaidrs, ka progresīvie ir gatavi uzņemties vadību par jebkuru ministriju. Ja izveidojas koalīcija jaunā vienotība Zaļo un Zemnieku savienība un progresīvie, tas ir nozīmē 52 balsas Saeimā. Cik daudz darbu spēs paveikt šādu koalīciju ar minimālu vairākumu Saeimā? Es uzskatu, ka ļoti daudz darba ir iespējama. Mēs esam no savas puses gatavi virzīt idejas par to, kā nodrošināt adekvātu atbilstošu finansējumu veselības aprūpē, par ko mēs esam runājuši arī šajā vasarā un arī pagājušajā nedēļā. Mēs esam gatavi tuvāko mēnešu laikā pieņemt arī konvenciju par vardarbību pret sievietēm. Mēs esam gatavi pieņemt cieņpildu pakratniecību regulējumu un beidzot piešķirt kārtīgu un izprotamu jēgu arī stāstam par to, kā varētu attīstīties Latvijas tautsaimniecība, lai veicinātu izaugsmu un labklājību valstī. Es domāju, ka šajā brīdī jau arī šādas trīs partijas ir spējīgas rīkoties jau no pirmās dienas, lai attiecīgi Latvijas sabiedrība izjustu jēgu no šīm politiskajām pārmaiņām, kas šobrīd mums notiks valstī. Sakām lielu paldies par šī rīta sarunu. Noteikti gan mēs, gan politiķi turpinās sekot līdz tam, kas šodien notiks ar Rīgas pili un ar kādu vēstījumu, tad pēc tam nāks klajā Ivika Siliņa. Paldies par sarunu. Andrišs Vājevs no